وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم بك نحيا وبك نموت وإليك المصير رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Peterborough's community radio station, Salam Radio, 106.2 FM. Labdien, labdien, labdien! Šodien tik skaistajā dienā, kas ir ārā kā brīnišķīgs pavasaris, un jūs esat ar mani kopā Iveta Sūna, Salam Radio 106,2 Diaspora runā. Un šodien mans viesis ir Silva Vilnīte, izaugsmes mentore, un šodien raidījumā jūs uzzināsiet, kāpēc Silva ir palikusi bez stabila darba, kāpēc Silva Vilnīte ir palikusi bez patstāvīgiem ienākumiem, un to mēs šodien noskaidrosim, tieši tāpēc paliec ar mums kopā un skaties mūsu YouTube, pielaiko mūs, ieliec sirsniņu un esi ar mums kopā. Labdien, Silva, paldies, ka tu atbrauci. Čau, Viveta, prieks redzēt, būt atkal šeit. Būt atkal šeit, jā, šī nav tava pirmā reize, bet katru reizi, kā tu esi šeit, protams, tu neesi vairs tā pati Silva, kas bija pirms tam un vēl pirms tam. Un gribu tev pajautāt, kas bija tas viens mirklis, kad tu saprati, es vairs nevaru palikt šajā drošībā? Jā, tas ir ļoti tāds nācis gadiem, mērķis, ko neviens jau nesaka skaidri, bet es gribēju iet prom no pamatdarba, bet nekad nebija tās drosmes to izdarīt, pieņemt lēmumu, tāds drošības pilvens nekad nebija apakšā, jo neviens man mantojumā nebija atstājis miljonus, man bagātais onkulis arī nav, loterijā nesanāca vinēt, pamēģināju, nopirku, bet tas galvenais lēmums bija, paskatoties uz bērniem, mācot to, ko es mācu, es saprotu, ka es nevaru mācīties, pati nedaru, un, protams, ir tā izaugsme gada laikā, kur tu nespēji vairs būt tajā vecajā ādā, tas tā, ka izauga tev apavi, un tu saproti, ka tu vecos kurpes nevar vairs panēsāt, līdz ar to arī šis te lēmums nācās pieņemt caur šo te lēmumu pieņemšanas tehniku, ko esmu izstrādājis, tāpat arī bērniem kā paraugs, un no otras puses, ka tu vairs nespēji balansēt savu pamatdzīvi ar lietām, ko patiesībā tavs sirds un kas tev iedvesmo. Notiek iztekšana fiziskajā līmenī, garīgajā, mentālajā, un tad jau labāk ir būt nulles punktā nekā mīnusos. Un tu pieminēji nulles punktu, tad pasaki man, vai tu aizgāji no darba, vai tu aizgāji no vecās sevis? Noteikti. Sākumā likās, es aizēju tikai no darba, bet tu saproti, ka reāli tā vecā personalitāte, vecā Silva, vecie ieradumi, viss mainās, un tieši nonulēšanās ir tas bailīgākais posms, ne jau nauda, ne jau tas, ko es darīšu, bet kas tad es esmu, kad es izdaru šo lēmumu, jo visu laiku bija tituls, HR profesionālā jomā darbs, amats, 8 gadus kooperatīvā biznesā, un tad tu izlem tādu lēmumu, un tad ir tāds, kas tad tu esi? Nulle, vai tad mēs esam, pieredze jau nāk, bet tajā mirklī tev vairs nav tituls, tev ir atņemts, un tu tā personība nemaz nevar turpināties, tev tā personība vai iepriekšējā āda kažoks vienkārši ir jānoņem nost. Cik ilgi tu gāji uz šo soli, vai tas tev bija viegls, ilgs, garš, un kas bija tas pēdējais piliens, vai kas bija tas grūdiens, vai saprašana, nē, es tā vairs nevaru? Būtībā gads. Iepriekš jau es tā kā gatavojos, jo es zināju, ka, ja es gribu uz pilvenu, es sāku iet kursos, sāku ieguldīt sevi, investēt sevi gan materiālā, gan garīgajā jomā, sāku balansēt savu dzīvi, risināt, kas ir tās problēmas, kāpēc es nevaru aiziet. Vai man tas ir materiālais, vai tas ir garīgais, vai vajag atbalstu. Visas šīs lietas sarakstot, es sapratu, ka viņas nemaz nav tik problemātiski atrisināt, un man nāca klāt jauni cilvēki, jauni notikumi. Es pieteicu sevi kā fotogrāfi, sāku vadīt sieviešu apļus, būtībā visu darīt priekš sevis attīstības, atjaunošanas, un man iepatikās šīs darbības. Līdz ar to gada laikā
es sāku saprast, ka es jau nenomiršu. Man būs pietiekama maize uz galda, man būs pietiekama atbalsts, man ir grupas un arī iespējams hobiji, ko var pārvērst biznesā. Tāpēc gada laikā es sāku krāt naudu, bet neaizliegt arī vērtības kā ceļojumu, kuras daudz patīkam ceļot. Un es sapratu, jo vairāk es investēju sevi, jo vairāk es ieguldu sevi, mīlestību dodot pret sevi tieši tās vērtības, kas man patīk, man arī nauda turpina nākt. Un man līdz ar to izveidojās tāds tā kā naudas finansiālais spilvens, kuras varēja pateikt, es varu izdzīvot vismaz 5-6 mēnešus, ja arī gadījumā nav vietā, jo aiziet atkal uz parasto darbu var jebkurā mirklī. Un tas pats grūtākais bija tas, kad tā izdegšana. Kā mēs jau visi zinām, ko nozīmē izdegšana, ja mēs neko nedaram tajā jautājumā un turpinām ļaut sev kāpt uz galvas, pazemot, būt tajā pozīcijā vai ietā darba vietā, kur tev nepatīk vai tevi nenovērtē, un tu saproti, ka nav variantu. Un tad ir tā, ka jā, es biju kvalitatīvs darbinieks un visu pārējo, bet viņi man nekad nepalīdzēs, kad man būs slimība, nekad man neaizvietos, kā šobrīd ir totāls klusums no maniem kolēģiem, ja? Bet kur aizejot prom, tur vēstulītes, aploksnes, un tu domā, foršas draudzības nav nekas tāds, un tiešām tu esi viena pati, un tad tā izdegšana tev jāsaprot, vai tā palikt tur, vai iet uz priekšu. Bet kad tu pieminēji gadu, bet kad tu saprati, ka tu vēlies kaut ko mainīt, un kad tu sāki veidot savu spilventiņu, kad tu sāki iet kursos, kas bija tas pagrieziena punkts, kad tu saproti, es tā vairs negribu, man kooperatīvā pasaule vairs varbūt nepiepilda tik ļoti, kur tu šo informāciju saņēmi, vai zvaigznes uz tevi uzrunāja, vai kāds tev pateica, vai parādīja, vai paņēma kaut kur līdzi. Saprot. Ir tā, ka galvā visu laiku stāv mums tās idejas, bet visu laiku vajag tos apliecinājumus vai tādu kā drošību, kādu blakus vai vietu, telpu, kursus, vienalga, kas tas ir, un es meklēju šāds daudz, bet man vislielākā problēma, bailes bija, ko mans partneris teiks, vai viņš man atbalstīs, vai viņš arī saprot šo te moderno pāreju. Un izrādās, kad izrunājoties, saprotot, ka izaugsme notiek gan abiem, vienam, gan otram, un otrs pasaka, cik ilgi tu vēl tā mocīs, es jau gaidīju, kad, tad tu saproti, ka tev ir drosme, bet tāpat laikā tā izaugsme un mācības jau nebija manā gada posmā tikai priekš manis. Arī mans partneris Ivars iesāka kursus. Un ir ļoti divi īpaši kursi, kuri mani ļoti izmainīja un sapratu, kad var un kad kopā ir vieglāk. Ir viens, protams, kur mēs arī tikāmies. Tas ir tas īpašais stāsts ir Rob Moore pasākumā, masterclass pasākumā, kur es pirmo dienu nebiju, jo tieši, man liekas, ka tajā dienā es apņēmos un nolēmu, man liekas, rakstīt atlūgumu. Un otrs pasākums bija Londonā un tieši atkal kopā ar partneri MMI, kas būs arī Manchesterā, došos atpakaļ. Tas ir vēl viens tāds izaugsmes 3 dienu pasākums. Un tajā dienā, kad es nebiju, es tiešām aizsūtīju atlūgumu, bet tiešām, kur tu esi vidē, kopienā, kur jau tev ir augstāk stāvoši cilvēki, kuri jau tam izgājuši cauri, tu saproti, ja viņi to var, es arī to varu. Un es domāju, ka šis posms, kur es saņēmu apstiprinājumu, kad es to varu fiziskajā līmenī darīt, bija viens no šiem pasākumiem. Un no kā, tad, kad tu uzrakstīji atlūgumu, no kā tev visvairāk bija bailes? Mēs noskaidrojām, ka tev bija bailes. Tas ir fakts, no tā mums visiem ir bailes kaut ko mainīt. Bet no kā tev bija visvairāk bailes? No tā, ka nebūs naudas, vai no tā, ko citi teiks? Ja godīgi, man visvairāk bija bail, ka man varētu sākt atrunāt mana menedžera, direktors, ar kuriem man bija normālas attiecības. Man bija bail pacelt klausulu un pateikt, es nemainīšu savu viedokli, es eju prom, tas ir tiešām pieņemts pārdomāts lēmums, tas arī bija pārdomāts lēmums, bet man visvairāk bija bail tieši, ko mana menedžera teiks un direktors, ka viņi necentīsies man iedot vairāk naudu, iedot amatu paaugstinājumu, ko es gaidīju, arī nesagaidīju. Tas bija vēl viens iemesls, kad es sapratu, ka mani tur, jo es esmu laba darbiniece, bet paaugstināt negribu, algu pielikt negribu. Un tad, kad it kā raksta atlūgums, bieži vien ir tas modelis, ka tad jau var pielikt algu, lai tikai paliek. Tā bija mana baile, bet pārējie no tā, ko cilvēki teiks, pilnībā nē. Pilnībā nē. Bet, tu gaidīji to algas pielikumu, tu tā kā saprati, ka tu esi vairāk vērta,
Tas ir dzirdams šobrīd, mēs visi klausītāji to dzirdam un novērtējam, protams, tevi jau redzam tavus sasniegumus ārpus darba tirgus, kas ir redzams, jā. Bet vai nāca šis piedāvājums, vai bija? Es tajā dienā, kad es aizsūtīju atlūgumu, bija tieši Halloween vakars, aizsūtīju un aiztaisīju datorciet, un man menedžers zvanīja. Kaut kādas 4-5 reizes, bet es necēlu augšā. Es aizbraucu pie draudzenes svinēt Halloweenas ar tādu domu, ka es svinu un nedomāju vairāk par atpakaļceļu. Jā, bijām, protams, ir tie 1-pret-1 sarunas un tiešām jautāju, vai es esmu izdomājis, pārdomājusi, bet šeit nebija tas piedāvājums, jo viņi jau saprata no manis, kad es nevēlos un šoreiz nebija piedāvājums. Šoreiz nebija. Ne. Bet kā tu rīkotos, ja būtu piedāvājums? Jā, tas būtu interesanti. No tā es visvairāk baidījos. Un tad tā sajūta ir tāda, ka es būtu padomājusi, bet bieži vien ir tas, ka inflācija aug, viss aug, un to, ko tev piedāvā, beigās sanāk, tev paliek 20 poundu ekstra mēnesī, un tad es noteikti naudu nebūtu bijusi tā, jo viņi man nevarētu piedāvāt to drošo vidi, to izaugsmi, to atmosfēru, to emocionālo stabilitāti, to emocionālo piepildījumu. Es paliktu turpat. Tas nozīmē, es sev aizliecu visus pārējos sapņus vai pat iespējas, kas īstenībā arī ienāca manā dzīvē, tad, kad es uzrakstīju atlūgumu. Vai tev bija pirms tu rakstīji, kad uzrakstīji, bet ja es kļūdos, vai tev bija tāda sajūta, bet ja es kļūdos, kas notiksies? Kļūdīties, nē, man bija sajūta, ja tas, ko es vēlos virzīt uz priekšu, var nerealizēties, nesanākt tieši tas, ko es vēlējos. Par darbu bija tiešām tā, ka tas bija pēdējais punkts, es noslēdzu visus, man bija jau augustā, es domāju, es dzimšanas dienā sev uzdāvināšu dāvanu, uzrakstīšu atlūgumu, bet tad jau es vilku, jo tad man tā kā kaut ko bonusiņas iedeva un tam līdzīgi, bet man bija lielākais, vai tas, ko es tagad esmu uzņēmusies darīt, būt kā sole-trader, self-employed biznesa sieviete, vai es būšu pietiekami spēcīga, pietiekami laba, pietiekami vērtīga, lai šīs biznesu attīstītu un iedotu citiem un nopelnītu, jo nevaram tagad visu pavelti dot, jo man patīk palīdzēt, man patīk dot, bet es saprotu, ka tas hobijs, kas man bija gada garumā, ir jāpārvērš biznesā, un šeit man radās bailes. Tad man ir jautājums tev, vai tev bija biznesa plāns tad? Kā biznesa plāns, kā profesionāliem, nē, bet kā mentorei, ko es zinu, kādi ir jautājumi jāsastāda, lai tu sastādītu vismaz savā līmenī, jā. Un te ir otrs, tā investīcija sevī, ko mēs esam ieguldījuši kopā ar partneri uz šo gadu apmācībām, lai būtu šis biznesa plāns, un es varētu pelnīt 20,000 mēnesī, ko es šobrīd skaļi pasaku, ir šie te kursi apmācības, kur mans partners iet, un mēs kopā esam ieguldījuši kopā 18,000. Tātad diezgan pieklājīga summa, lai aizejot no darba, atrastu spēku, ieguldīt sevī, ne tikai domājot par to, kā es izdzīvošu, neesot darba tirgu, bet arī ieguldīt sevī, jo tas ir kas? Tā ir investīcija, ko neviens mums nevar atņemt, vai ne? Pilnībā. Un kā tu redzi sevi attīstoties, ejot uz priekšu, kas ir varbūt tie brīži, kad tu domā, varbūt vajadzēja 5 reizes nomērīt un tad nogriezt, vai tā tomēr nav, vai tu jūties, ka tu esi pieņēmusi tomēr pareizo lēmumu? Nav nepareizi lēmumi, vienalga, kaut vai mēs kļūdamies, tās ir mūsu kļūdas, tas ir mans galvenais tāds tā kā uzskats, bet man nav atpakaļ ceļu uz to virzienu negribu, lai gan, kas bija interesanti, man nāca 3 fantastiski piedāvājumi Londonā, kļūt par menedžeri, doties kā projektu menedžerei caur vienu kompāniju, caur kolēģi, ko es zināju, piedāvāja, un man jau bija norunāts līdz intervijai, es tad saņēmu arī no vietējā rajona pusslodzes superīgu piedāvājumu advokātu birojā, jo es ļoti, kad es atbraucu uz Angliju, es gribēju strādāt jurisprudencē, jo es Latvijā strādāju tiesā, man ir koledžas izglītība arī jurisprudencē, un man likās, man beidzot piedāvā 2 sapņus, ko es gribēju. Un tad bija atkal tiešām jāapsēžās un jāsaprot, vai tad tas ir tas, no kurienes tu aizgāji,
Un vai tagad tu gribi iet atpakaļ uz to pašu vietu? Jā, protams, būtu vide un cilvēki, bet es biju apsvērusi, ka nē, es tur atpakaļ tiešām nē, un man bija ļoti jocīgi atteikt šīm te divām iespējām. Un tieši aiziet tajā, kur zaudē pamat darbu, tātad stabilo darbu, stabilos ikmēneša ienākumus, kur es pat jau biju samazinājis no 40 stundām uz 30, un tāpat pelnīju 2000 mēnesī. Tā ir fantastiska nauda, un visi tie, kuri no malas vēro, ka viņiem liekas, tas ir viņu dream job, tā kā sapņu darbs. Jā, man tas arī bija 8 gadus atpakaļ, bet vairs nav. Un es esmu šobrīd tāpat kā mani kolēģi par mani neuztraucās, man viņi arī nepietrūkst. Jā. Es tik ļoti tajā visā iedziļinājos, kad aizmirsu, ko es tev gribu jautāt, bet... Kas bija tie mazie solīši, kas tev atļāva tomēr pieņemt to lēmumu, jo tas vilinājums jau varbūt bija aiziet atpakaļ uz to ofisa darbu, tie jaunie piedāvājumi, varbūt drusciņas tomēr noturēties tā kārdinājuma priekšā, jo mēs abas zinām, kur mēs šobrīd esam, ka tas nav nemaz tik vienkārši. Tas, ka mēs sēžam šeit mikrofonu priekšās, uzkrāsojušās skaistas un smaidīgas, bet ir arī, protams, otrā puse, par ko mēs pastāstīsim raidījuma otrā daļā. Un kas bija tie mazie solīši, kas tev ļāva pateikt, nē? Tomēr. Pirmām kārtām ir tas, kad... 8 gadus tādā vidē strādājot, tev jau ir pietiekama pieredze, tu saproti, cik tālu tu vari iet, cik tālu tu vari izaugt un kāda ir kastīšu sistēma, kurā tev ieliek. Un tad, kad tu esi paskatījusies pa labi, pa kreisi, uz priekšu, uz apakaļ, un tu saproti, tu nespēji vairs sevi iebāzt tajā vidē, tajā cilvēku pūlī, kurā tev ir jāizliekās, jāuzliek maska katru dienu. Labi, make-ups tad ir viens, bet smaids, es sēdēju pat mašīnā un vienkārši uzliku to seju, lai es būtu draudzīgā, jo strādājot human resources, tu nevari būt, es šodien negribu tevi uzklausīt vai darīt tās lietas. Tur ir tāda atbildības sajūta, pienākumi, kur tev ir jāizpild. Un tev tiešām pēdējos 3 mēnešus sēdēju mašīnā, un es sapratu, ka es sēžu un novelku līdz pēdējai minūtei, pirms es eju darba vietā, un tad es eju ar to uzlikto mākslīgo smaidu. Un šis ir tas, kur ir tie jautājumi, kā arī... Mums šodien bija ļoti fantastisks pasākums, par ko varbūt padalīsimies, varbūt nē, bet tas, kad ir šī lēmuma tehnika, arī kur es vienmēr pielietoju, ir uzrakstīt šos jautājumus, kas ir tie plusi, ja tu ej vienā virzienā, un kas ir tie mīnusi, ja tu neej vai ej tajā virzienā. Šīs 2 jautājumi, standarta jautājumi, plusi, mīnusi, un tev jau ir saprotama atbildes, kā arī mana intuīcija, bet otrs ir, lai kā mēs sievietes esam spēcīgas, atbalsts no vīrieša puses, no ģimenes ir ļoti svarīgi, bet ja tāda nav, atrodi kopienu, atrodi līdzīgs cilvēks. Un vēl viens, vienalga, cik tu spēcīgs coach, vienalga, cik tu spēcīgs mentors, tev ir vajadzīgs pašam savs mentors, coach vai skolotājs vai kursi, kur tu vari attīstīt un atrast šādu kopienu nākamām līmenim, nākamai izaugsmai. Un tad tu saproti, ejot apakaļ vai ejot uz tiem piedāvājumiem, vai tas ir tas, kur tu vēlies būt ar tādiem cilvēkiem vai tādu darbu, ja tev ir atbilde vairāk nē, tad tur jau vairs nav jautājumu. Tad ir vienkārši jāuzticās jau gan prāta atbildēji, gan arī intuīcijai, ko tev pati saka. Un ja ir tāds atbalsts, kā man šobrīd, ko esmu pateicīga, ka man ir, bet pirms 2-3 gadiem es neteiktu, ka man tāda atbalsta bija. Es baidījos partnerim teikt, ka es nevaru vairāk fiziski, emocionāli. Bet tā finansiālais spiediens, ko mēs zinām, ko nozīmē aiziet būt 0 punktā, ka tev nav pēkšņi skatos, man neienāk kontā tie 2000, un ir tāds satraukums. Tas rada stresu papildus, bet tā sajūta ir tā, ka es zinu, uz kurien es eju, un es zinu, ka es nevaru vienā dienā dabūt to, kādu līmeni es gribu. Tu sāc domāt, darīt, un, protams, respektēt otru pusi un pateikties par to, kad ir atbalsts. Tad pajautāšu tev, kad šobrīd ar tām zināšanām, kas tev ir, tu izveidojis spilvenu, tu izveidojis savu sistēmu, ko tu darītu savādāk?
Pirms gada vai? Pirms gada, pirms posma, kad tu gribētu kaut ko mainīt, tad jau, kad tu sāki veidot to spilventiņu, paskatoties uz atpakaļ, kad jau tu sāki saprast, ka tu esi izdegusi, ka tu kļūsti neapmierināti, ka tev parādījās pirmie sarkanie karodziņi. Jā. Es jau vienmēr ātrāk aiziet prom. Ātrāk nemocīt sevi, bet jā, tā nauda ir tāds spiediens, un mēs paši esam uzlikuši šai naudas programmai tik lielu tādu nozīmi mūsu dzīvē, ka liekas, bez viņas vispār nevaram. Bet atnāk iespējas, atnāk varianti, un jā, es esmu drosmīga, esmu ļoti daudz mērķu sastādījusi, sasniegusi savā dzīvē, man patīk tādas darbības, un darbība rezultātā ir sasniegumi, tas man ļoti patīk pašai dzīvē, un to es piekopju un rājos, ja sapņot vari, bet, aizver acis vismaz, ja, kad tu sapņo, bet nākamais, ko tad tu tagad darīs tālāk. Un ejot atpakaļ, ko es darīju citādāk, es noteikti ātrāk iet un nebaidītos vispārībā, ir arī citiem, kuriem man personīgi vajag to finansiālo drošības pilveni, kad es pati varu sev apmaksāt nagus, skropstas vai masāžu vai degvielu. Es negribu būt atkarīgi no otra cilvēka, bet tāpat laikā es zinu, ka es varēju to darīt ātrāk, bet es to neizdarīju. Un tagad ir tāds, jā, ja es to būtu tiešām augustā izdarījis, tad man jau būtu kaut kādi 4 mēneši, un es šobrīd, varbūt februārī sēdētu Havajos un dzertu kokteili. Bet ir katram, protams, savs laiks, un es pieņemu, un es nenosodu nevienu neizdarītu arī lēmumu. Jo tie lēmumi, ko vajadzēja, bija tagad, un varbūt arī tā lēmuma dēļ es esmu šobrīd šeit arī ar tevi kopā. Nu, tad vienkārši pilnīgi jautājums ne par tēmu, bet tomēr par tēmu. Katram mums ir kāds noslēpums, ko tu nevienam neesi atklājusi. Atklāj mums, bet mēs visi to gribam zināt. Noslēpums. Kurēju? To, ko tu mums gribētu atklāt. Ko es gribētu atklāt? Kas būtu tāds? Uzrakstiet arī kāds jautājumu komentāru, ko jūs vēl gribētu arī uzzināt no manis. Noslēpums. Jā. Par to, kā tad varēja atļauties 18,000 arī interesanti. Un to arī, man liekas, tu esi iemācījusies, kad ņemot vērā, tu investē sevī, ir tādi kursi un zināšanas, kur šie cilvēki jau ir izgājuši. Man šobrīd ir paņemtas 5 kredītkartes. To neviens nezina, un kāpēc visiem liekas, kungs, jā, es arī agrāk baidījos, un ir tas mindsets ieprogrammētais. Kredītkartes, oh my God, tas ir briesmīgi, bet zini, tik labi dzīvoju, ka tu zini to informāciju, bet nedrīkstam skaļi to jums stāstīt. Jūs nesaprastīsiet, jums nebūs saprašana, ja jūs neesat tam gatavi, jums ir jāsaprot un vēl būt tam ir jānāk pie mums. Jā, tas ir fantastiskākais īstenībā lēmums. Un jā, redz, ko ir ne tikai mans drošības pilvens, bet es varu vēl pusgadu dzīvot, izaugt, ieguldīt vēl sev, ceļot, baudīt, braukāt un neuztraukties. Un ir sistēmas, struktūras, kur cilvēki jau ir aizgājuši. Un tāpēc es maksāju par kursiem, kur šie cilvēki man liek samazināt vismaz 5-7 gadus, ko viņi ir izgājuši. Man tagad iedod instruments un iespējas. Jā, man noslēpums nav vairāk noslēpums, ka man ir 5 kredītkartes un vēl kaut kādi aptuveni 30,000 kontā. Paldies tev par šo noslēpumu. Es neiedomājos, ka tu viņu varētu atklāt, bet es varu padalīties. Man arī ir šāds noslēpums. Man arī ir 4 kredītkartes, dod 5. Tā kā mēs abas esam uz viena viļņa, jā. Tā kā mēs esam par to, lai būtu labāka dzīve, lai būtu labāks mindsets, lai labāka kopiena, latviešu kopiena Lielbritānijā, un tas ir ārkārtīgi svarīgi, un tāpēc mēs arī vadam apmācības, mēs vadam masterklases, un Silva ir izaugsmes mentore, un es esmu viņai līdzās, tā kā, jā. Ko es varētu vēl tev pajautāt? Tu tik ātri atbild uz visiem jautājumiem. Tad mēs varam padalīties ar informāciju, kas tad bija šodien par pasākumu, uz kuru tu biji atbraukusi. Jā, mēs arī Vetu kopā, ņemot vērā, satikāmies īpašā izaugsmes kursos, kur mēs uzzinājām šo informāciju par neņemiet kredītkartes, šis nav advertisement. Neņemiet, ja jūs nezināt informāciju apakšā, kādas, kur, kāpēc.
Es noņemu atbildību no sevis, jo tur ir jābūt zināšanām. Tāpēc arī mēs ar Ivetu varam jums sniegt un palīdzēt šo te iziet, bet jums tur arī jāsaprot, ka jāieliek būs apakai. Tas nav tā, kā tikai var tērēt. Nu jā, un mums, pateicoties šiem kursiem, mēs ar Ivetu sapazināmies tuvāk, sapratām, ka mēs varam vienu otru atbalstīt kā mentorei, kad ir kaut kādas spēcīgās puses, ko vienu, ko otru dara, tu padalīsies mazliet arī ar savējo, ar savu naudas domāšanu, un tieši šodien mēs izdomājam, ka ir jāsāk dot publiskai pieejai, bet arī ar to, ka mēs varam šo te ieguldījumu, kas citiem ir investīcija, arī par samaksu, nevis vienkārši runāt šajā rādio un tālāk nekas nenotiek. Tas ir ar darbībām, praktiskām lietām, un šodien mēs novadījām fantastisku meistarklasi. Es uzskatu, ka bija ļoti lieliski, un tieši tas, ka tā kopiena latviešu atbalsts ir visvairāk vajadzīgs. Aizmirstam visus vecos uzskatus aiz muguras, izdzēšam no savas, nolaižam pa toaletes podu uz leju un nerakņājamies vairāk tur, nerakņājamies kaimiņu toaletes un savās, vienkārši ejam uz priekšu un atbalstam. Vienalga uzlieciet tagad sirsniņu, ielieciet komentāru, ja jūs skatāties, kāpēc jūs esat tikai vērotāji. Pietiek vērot. Katram ir savs potenciāls, jā, un tūlīt mums beigsies šodien. Tad mēs pajautāsim Ivetai, ko viņa novadīja, kas viņa ir par mentoru nākamajā daļā, bet jā, šis bija fantastisks meistarklases, kur bija praktiskās darbības, iepazīšanās un kontaktu apmaiņa. Tā kā, ja tev interesē vairāk uzzināt, ko tad mēs mācāmies un ko mēs darām, un cik tad grūti ir būt nulles punktā bez maskām, make-upiem un skaistām drēbēm, kad mēs saģērbjamies, paliec ar mums pēc pauzes, un tu to tiešām uzzināsi. Mēs atklāsim, ka tas nevienmēr ir tik skaisti, kā mēs šobrīd šeit sēžam, bet tas ir tā vērts, un tieši tāpēc raksti mums, jautā, paliec ar mums. Stay tuned to Salam Radio after this short ad break. Busy Bunnies Nurseries is where children grow and thrive. It's where your little ones will enjoy expert care, engaging activities, and a warm, welcoming environment. Busy Bunnies Nurseries also provide great learning experiences in exceptional indoor and outdoor settings. So when looking for a loving, fun and safe place for your child, visit at 627 Lincoln Road, Peterborough, now with additional parking, or online at busybunniesnurseries.co.uk. Call 01733 897799 to book your visit today. Busy Bunnies Nurseries, where children hop into a brighter future. Craving authentic Desi flavors? Look no further than Desi Restaurant. From midday until 1 in the morning, enjoy our homemade specialties that will transport your taste buds. Indulge in tantalizing papri chaat and savor the rich chersi kadahi. Treat your friends to our fresh 1 kilogram chersi lamb handi. Plus, get 2 12-inch pizzas for $11.95. Located at 298 Lincoln Road, we deliver from lunchtime until 1 a.m. Call 01733 555 795 now to order and experience Desi Restaurant's flavors. What do children at Bright Bambini Montessori Nursery say about us? I love my teachers and friends. At Bright Bambini Montessori, we sprinkle confidence, independence, and stir the love of learning. From 18 months to 5 years, free funded places available. Come join in the fun. Call Bright Bambini Montessori on Peterborough 306565 or visit bbmc.uk. 2020 World Buffet is inspired by the best foods from around the world. See our teppanyaki chefs grill your food to order, or choose delicious Indian, Italian, Chinese, Mexican dishes and British favourites, all halal. 2020 World Buffet offers you unlimited food at a set price. Open 7 days for lunch and dinner. Catering, wedding and party services available too. Call 01733 566 320 or visit 2020buffet.co.uk. 2020 World Buffet, 35 New Road, Peterborough, PE1 1FJ. Dreaming of starting your own business but not sure where to begin? The Progressive Business Network is here to help. Each month we connect aspiring entrepreneurs with experienced business owners to share stories, strategies and the steps to turn ideas into reality. Don't just think about it. Take your first step today. Visit progressivebusinessnetwork.co.uk. Progressive Business Network, where business ideas grow.
Brighten someone's day through iCare Peterborough. Since 2021, we've supported local people through our Friday Food Hub, monthly community kitchen, and our community hub offering food and personal care essentials. Want to make a real impact? Volunteer with us. Your donations keep this lifeline running. Email icare.pboro@ukim.org or call 07956 245 211. iCare Peterborough, growing kindness in our community every single day. This is Salam Radio, Peterborough's Muslim community radio. Broadcasting on 106.2 FM and online. Sveicināti, mēs esam atgriezušās abas divas atpakaļ pēc pauzes, un mums ar lielu prieku paziņojam, kad mēs esam redzamas arī Facebookā. Tātad, jā, es nemaz to nezināju, un tātad jūs varat mūs redzēt arī Facebookā. Kas klausās mūs un nav iegājis varbūt YouTube, bet grib mūs redzēt Facebookā, droši var redzēt mūs Facebookā atkal. Tas ir foršs jaunums, jo Facebooks vienmēr darbojās ļoti labi. Jā, Silva, pastāsti lūdzu, kā ir 0 punktā būt, ka tu nezini, kas tu esi. Vairs tev nav iepriekšējais tituls un jaunais vēl nestrādā, vēl pasaule nepazīst, kas tu esi. Paldies. Šis ir ļoti svarīgs jautājums, tāpēc, kad mēs jau runājām arī iepriekš, un es vakar arī padalījos publiski par to, ka nav cilvēki, kas dalās ar patiesību, realitāti, kā tad īsti ir aiziet no darba. Visi tik publiski rāda, cik skaisti, varu ilgāk pagulēt, varu to, varu šo, man ir brīvs laiks, es varu menedžēt sevi, es tagad esmu pats sev boss, pats sev menedžers, visi tie pozitīvie pārspīlējumi ir par daudz. Un tādi cilvēki reāli, kuri tev pasaka, uzvani man, es tev padalīšos, kā man gāja. Uzvani, nemaz nav tik skaisti, nemaz nav tik viegli, un tu vari man dot ziņu, esmu te priekš tevis. Ir daži, protams, kas to dara, jo es esmu izveidojis draugu loku, kurus es atbalstu vienalga kurā mirklī un pieņemu neatkarīgi no lēmumiem pieņemtiem. Bet tas 0 punkts, kam es esmu šobrīd 1,5 mēneša laikā izgājusi, nemaz nav tik viegli. Un 0 punkts, viņš tā interesanti skaitās 0 punkts, it kā jau es neesmu pazudusi, bet tāpat laikā man nomainījusies ir identitāte, mana struktūra, mana rutīna, mana ikdiena, manas visas darbības ir pilnībā haotiskā līmenī, jo pirms tam bija tu piecelies, tu zini, ka tev jābrauc uz darbu, tev jāaizved bērnus uz skolu, tev ir jāizdara tas, 2 stundas brauc mājās, savāc bērnus, ej taisi vakariņas. Tie pienākumi jau daļai nemainās, kas ir ikdienā jādara, bet tajā brīvajā laikā, saucamajā brīvajā, kur viss saka, tik skaisti, var ceļot, var darīt, tu pēkšņi saproti, ka tu paliec sev kā aģents, kā mārketers, kā grāmatvedis, kā menedžers, kā biznesa uzņēmējs, tad mājaslap jāveido, tad šis, un tu vienkārši sēdi, kā to visu vienam darīt. Un tad ir tas, kas trakākais ir fiziskais līmenis, kur iepriekš tev bija jau stress, slodze, atbildība un viss pārējais, bet tajā mirklī, kad tu esi aizgājis un šis tas pārējais posms, kurā tu esi tiešām iepriekšējais, tu esi šajā starpposmā, nesauksim par 0, starpposms, un pēc tam, lai tu izaugt, kur tu gribi augt. Un jā, un fiziskais ķermenis arī šobrīd ir jūtams, ka viņš ir ietekmēts, un es padalīšos par to bišķiņ vēlāk arī, cik ļoti daudz lietas, ko es pati brīžam esmu šokā, kas ar mani notiek. Jā. Bet kā tu ar to tiec galā? Jā, sāksim ar to, kad ir tāds tā kā
populārs vārds anxiety, depresija gluži nav, jo es eju, dzīvoju, priecājos, un man šķiet, ka tieši šis iepriekšējais gads, kur es meklēju kopienas, draudzības, strādāju ar savu pozitīvo mindsetu, domāšanu, atradu kopienas garīgās, risināju savas problēmas, lai es nebūtu viena, kura pēkšņi tur sēž un es nevaru saprast, kāpēc es sevi nemīlu vai kāpēc kāds man to vai šo vai tam līdzīgi. Un, protams, tā pieredze caur tīkla mārketingu, vispār neklausīties, ko tantes runā, man tas netraucē, tas ir tas posms iziet. Līdz ar to šīs spējas un zināšanas, ko esmu ieguvusi, jāsāk pielietot. Un tad, kad tu jūti, ka tev nāk virsū tāds, tā kā, es negribu celties no gultas, un tad ir tāds, kā tu vari būt mentore, ja tu nepildi pats savus ieteikums un lietas, un tad ir šis te posms, kur es ņēmu, cīnos, disciplinēju vēl vairāk nekā tad, kad es strādāju pamatdarbā. Un tas ir interesanti, tad, kad tu pamatdarbā, tev liekas, ka tavs prāts ir aizņemts ar to pamatdarbu, ka tev nav laika domāt attīstību par sevis ieguldīšanu. Tev tiešām ir tā, ka tas jau ir dizainēts, lai mēs nedomātu, lai mēs būtu kā vāvers ritenī, kā tie reti žurkas, kuras iet žurkas skrejienā, ka mēs ceļamies, ejam uz darbu un nedomājam, kāda ir mūsu vēlmes, kāda ir mūsu veselība. Mēs esam atkarīgi no sistēmas, izveidotās struktūras plāniem, un mēs vienkārši ejam un pildam. Un tad, kad tu esi ārā no tā, tu pēkšņi attopies. Es redzu citādāk, dzirdu citādāk, jūtos citādāk. Ko man ar to darīt? Neviens man nav blakus, kas man var palīdzēt, ieteikt. Un tas ir tas, ko es vakar arī padalījos, kāpēc mēs nedalāmies, kāpēc mēs nerādām tās tumšās puses, jo pateicoties tām tumšām pusēm, tām sliktām dienām, kuras arī ir brīnišķīgas, viņas nav jānosoda, kad mēs izaugam caur tām. Un tieši tādēļ, ka man gāja šobrīd, kā man iet arī fiziskajā līmenī, es padalīšos, ka tās lietas ir patiesībā tās, kuras tev aizved tālāk, un es varu pēc tam citam palīdzēt. Lūdzu, neklusējam. Tas ir tāds tā kā tiešais saruna ar tevi, kas klausās. Neklusē, ja tev ir ko teikt, ja tev ir palīdzība. Arī man tu var uzrakstīt, jo man šobrīd ir tikai 2. mēnesis šādā starposmā, un es nezinu, kam vēl man jāiet būs cauri, ko vēl sagaidīt. Un darbības kā meditācija, elpošana, vanna, pastaiga, svaigais gaiss, uzvanīt draugam, uzvanīt mentoram, dalīties, prasīt palīdzību, ko latvieši, protams, arī neprot. Padomas gan mēs, protams, dot, bet palīdzību palūgt ir grūti. To visu pati es daru un mainu, bet tas nenāk tā vienā dienā atkal, un tas ir jādara konsistenti. Ja mēs esam bijuši ilgstoši sistēmas produkts, tad mums ilgstoši ir jāatmācās šī produkta pielietojums un jāmācās jaunas lietas, lai mēs varētu kā nesistēmas produkts turpināt funkcionēt uz priekšu. Jā, varbūt tad padalies par tām savām veselības problēmām, kas tev ir skārušas, jo tas ir diezgan nopietni, un, kā tu saki, cilvēki ar to nedalās. Un liekas, ir jau tik skaisti, viņa tik skaisti izskatās un tik skaisti posti ir, un ko jūs tur visi blefojat, kādas problēmas, vai ne? Man tik ideāla dzīve, es esmu ideāli pat labākā. Nē, tā nenotiek, un tas viss, ko es rādu, protams, nav fakes. Tas arī ir dabīgs, tā es dzīvoju, un es vēlos sevi prezentēt tā, un es vēlos izkāpt ārā no tā, līdz ar to es ieguldu sevī šīs te lietas gan ārēji, gan iekšēji. Bet es varu teikt, man nervu sistēma šobrīd ir vēl joprojām čupā. Negluži tā, ka es nevaru adekvāti šeit būt, braukt, runāt, ēst, bet tā nervu sistēma ir tādā survival modā, jo brīžam ir tā, ka man vajag pilnībā 2-3 dienas. Vispār es negribu ne ar vienu runāt, neko darīt, neko redzēt. Miegs ir ļoti mainījies, ir ļoti raustīts. Es vēl vairāk ceļos nekā, kad man bija bērns maziņš. Man likās, tad bērns ir vainīgs, bet tagad es nevienu nevaru vainot. Tāpat arī enerģija ļoti svārstās, ir tās mood swings, kas ir šādās sajūtu enerģijas maiņas, kad tad ir priecīgi, tad ir bēdīgi, tad vispār nesaprot, kā to es, un ir tas apjukums. Un protams, nepārtrauktā spriedze, kā arī novājinās imunitāti. Tieši šīs lietas, viņas nav varbūt uzreiz redzamas pirmajā dienā, bet viņas mainās. Un vēl ir viena lieta, ko es nezinu, vai tas ir garīgajā vai kādā veidā, bet būtībā manā skatījumā šobrīd ir galvā tiešām spriedze, ka man džingst. Nepārtraukti džingst, un es ar viņu strādāju, un es nesaprotu, vai tiešām tā nervu sistēma nespēja vēl atbrīvoties un pieņemt šo te jauno dzīves stilu.
Un tad es sāku pielietot visu, ko es zinu, gan veselīgāk ēst, gan dzert, gan gulēt, gan režīmu, disciplinēt, bet tāpat laikā ir tas spiediens. Bet tu taču tagad esi biznesa sieviete, tev taču tagad vajag pierādīt, ka tev ir uzņēmums, ka tev ir klienti, ka tev viss strādā. Jā, strādā pamazām, lēnām. Un šī lielākā mācība, ko es mācos gan iepriekš, gan tagad, nevajag visu uzreiz, jo ja tu gribi visu uzreiz, tavs fiziskais ķermenis vēl vairāk sabrūk, un tad nāk tās zīmes, vai nu tu redz viņas un nomierinies un palēlini, vai nu tu saslimsti, vai tev apstādina dzīvē vēl smagākos veidos, tāpēc ir tās zīmes, kas jāklausās. Kā teiksim, tā pāreja, vai tu būtu redzējusi ideālā variantā, kad viņa būtu tāda, ka tu varētu vienkārši aizbraukt? Tas būtu tas ideālais, ko tu gribētu un ko tu ieteiktu un izmanto. Teiksim, mēs par to esam runājuši, kad es vienkārši nevis... Tāpēc, ka vajag nomaksāt rēķinus un vajag, mēs esam spiestas to pārējais posmu vienkārši pātrināt un darīt dubultā, jo nav tas nodrošinājums tik pilnvērtīgs. Kaut gan, kā es teicu savām paziņām, viņš ir daudz labāks varbūt nekā jebkurā citā pasaules valstī. Ja? Tā kā ja ir kādam doma taisīt savu biznesu, uz ko mēs arī aicinām, tad atbalsts un idejas un plāni. Nu, ir tā, ka, ja es tagad aiztaisītu acis, es būtu savā Portugāles privātmājā pie jūras ar bērniem, sunīti, miljoni manā kontā krīt, nenos kurienes. Jā, es labprāt tā gribētu, ka tā notiek, tā nenotiek. Notiek. Pieņemsim, ka notiek. Kādu dienu es tur būšu, un šitas video būs pierādījums, ka es tur esmu. Bet jā, protams, gribās, lai kāds cits atnāk ar to paplātīti, ar to biezo maku. Silva dzīvo nost. Reku, man ir Portugālē māja, ņēm, es tev viņu uzdāvinu. Ir tādi gadījumi. Tad arī tāpat ir kaut kas jādara visu laiku, mērķi. Sapņi, vīzijas nenotiek. Arī tu vari manifestēt, cik tu gribi, tu vari sapņot, cik tu gribi, ja tev nav tavas darbības, nenotiek. Lai arī kāds man uzdāvinātu šo Portugālē, man ir jāpasaka, ka es gribu to Portugāles māju, jo kāds domā, varbūt es gribu māju Anglijā. Arī Anglijā noderēt, bet tad pasaka, ka tu gribi 5 mājas, tā kā tu patiesībā. Un tās darbības, ko tu dari tālāk, kas ir tālākais ceļš, ko tu darīsi, lai tu iegūtu, vai vismaz virzītos turpmāk. Mēs zinām to teicienu. Nevar paskriet, nevar paiet rāpo, nevar parāpot, vismaz skaties virzienā, bet tā darbība noved pie tā rezultāta. Un, man nav, kā es teicu, bagāti onkuļi. Vīrs pats strādā, arī grib iet prom no saviem tūļiem, kas ir tie darba instrumenti. Mēs gribam abi veidot citādāk dzīvi, un iziet ārā no tā vidusslāņa, ieprogrammētās kastītes tik ļoti, un tāpēc ir tās ieguldījums, investīcijas, kursi, cilvēki, kuri jau to izdarījuši. Un arī jums liekas, ka es jums liekos tālāk aizgājusi, vai arī Iveta, un jums liekas, ka vajag kādu, kurš saprastu un gājis tam cauri, uzrunājiet tieši tos, kuri jau ir to izdarījuši, kuri jau izgājuši cauri. Bet, ja tu nezini, ko uzrunāt, tad ir cits jautājums meklēt. Tās ir atkal tālākās darbības. Un redz, mēs ar Ivetu esam atraduši vienotru. Un jā, ir tā, ka, Iveta, man viss, liekas, es sev vairs neticu. Jā, liekas, nekas nenotiek. Bet tas, kad tev nekas nenotiek, tieši padaloties, liekas, bet viss taču ir kārtībā. Jā. Vai ne? Un tie zemākie punkti, viņiem arī ir jābūt, un viņas ir arī jāizbauda. Un labi, ka mēs tajos brīžos varam pazvanīt draugam un pateikt, bet viss taču ir kārtībā. Vismaz no segu tu esi noņēmis no galvas un pacēlis telefonu. Tas jau ir diezgan daudz. Tā kā. Vai ir kaut kas tāds, ko tu gribētu noteikti pateikt, padalīties un pateikt klausītājiem vai klausītājām, kas varbūt ar mūsu kopienu vairāk saistīts ar mūsu kopienu Lielbritānijā vai diasporā, jo mēs šeit esam atbraukuši strādāt, un mēs strādājām daudz, un mēs strādājām smagi, un sākām vairāk vai mazāk. Es arī sāku fabrikā, un naktis un dienas, un garas stundas, un ir kaut kas tāds, ko tu gribētu tiešām uzsvērt. Jā. Es gribu sākt pelnīt kā biznesā.
Es brīžam nezinu, no kurienes man šīs idejas nāk, bet jā, ir tas, ka bailes ir sevi pārdot savus produktus, pārdot savus piedāvājumus, un tas ir arī jābeidz baidīties. Mēs šodien īstenībā taisījām fantastisku praksi. Iepazīstinājām ar sevi minūtes garumā, klausījāmies, kā otrs iepazīstina, un uzdevums bija arī pārdot vai ieteikt vai rekomendēt kaut ko no sevis, un nebaidīties to darīt, neatkarīgi no tā, vai cilvēks pretī paņems vai nepaņems, vai viņam vajag vai nevajag. Ir kāds, kuram der, un ko es vienmēr saku, ja neder tev, negribi tu, iesaki kādam citam, padalies tālāk. Vai tas tev kaut ko maksāja, uzspiest sirsniņu, ielikt komentāru, padalīties tālāk ar šo video? Nē, bet kādam tas var nozīmēt daudz, un tā ir ļoti svarīga lieta. Un es izmantošu šo te radio ēteru un pateikšu, ka jā, šobrīd es esmu fototerapeita. Fototerapijas ir ļoti fantastiska pieredze fotosesijām sievietēm, tāpat esmu mentori 1-1, to visu var pajautāt man individuāli, ja grib nākt uz mentoringu, kā arī man ir retrīts, kas būs Portugālē, vēl ir 2 iespējas 2 sievietēm. Ja interesē kaut kāda daļa no manas dzīves, var piesakot Instagramā, vai uzrakstīt man personīgi, vai ieteikt tālāk kādam, kuram tev liekas vajag aizbraukt, vajag izdarīt, vajag mācīties, vajag izkāpt. Un tā rodās vide, jo kontakti, kas man un Ivetai ir, tas jau arī vien daudz nozīmē tie kontakti. Ja es nevaru palīdzēt, es ieteikšu kādu citu, kas tev var palīdzēt. Un beigt, baidīties, pārdot, dalīties, būt pieejamai publiski. Tā kā es teicu, ja tu gribi kaut ko, tev ir jāpasaka vismaz visumam sev vai kaimiņam vai pat vīram, es gribu tās puķes, nevis gaidīt, ka viņš nopirks. Mēs taču to zinām. Tieši tā. Un mums ir komentāri, mums Ilze raksta sveiki Ilze. Čau. Un tad mums Gunita Piena saka sveikas burvīgās, un Ilze Dārzniece arī tāpat mūs sveicina, tā kā, un liek sirsniņas. Paldies, meitenes, par sirsniņām, un paldies, ka jūs esat ar mums kopā, un kad beigsies raidījums, padalieties, nošērojiet. Ne jau tas, ka mums to vajag, bet iespējams, ka kādam to vajag, ka kāds to sadzirdēs, kādam tas liksies ļoti, ļoti noderīgi, un varbūt pat, kā tu šodien minēji, tu pati pēc gadiem, kad tu sēdēs Portugālē savā miljonu vērtā mājā ar vairākiem miljoniem kontā un klausīsies šo ierakstu, tu viņu dzirdēsi pavisam savādāk, un arī mēs viņu pēc pāris dienām, pēc nedēļas, mēneša, un varbūt pēc pāris stundām jau dzirdēsim savādāk. Un es redzu, ka tev uz lapas ir sarakstītas vēl lietas, ko tu minēji, ko tu vēlētos vēl pateikt, ko tu vēl piedāvā, kas ir tavā jaunajā topošajā mājaslapā. Nu, tad varbūt tad izmantojam šo ēteru, lai cilvēki, jo tas, ko mēs varam ne jau notirgot, pārdot vai, bet mēs varam iedot tālāk, nodot tālāk informāciju, un nākošais cilvēks var augt, izaugt, pilnveidoties, un tā tālāk, un mūsu kopiena Lielbritānijā vai diasporā var kļūt finansiāli stabilāka, un iznākt ārā no tās sistēmas, no tās domāšanas, kurā mēs esam auguši, jo vecās programmas, jo iespējas ir ārkārtīgi lielas, īpaši tagad, ja mākslīgais intelekts mums ir pieejams, vai ne? Bet tas neaizstāja vienalga to cilvēcīgu, un tāpēc mēs tiekamies, tāpēc mēs izdomājām veidot šo te dzīvo masterklasi, ko mēs jau novadījām, un es domāju, ka vajadzēs atkārtot pēc atsauksmēm, apskatīsimies, vai ir vērts. Bet es domāju, ka tas ir jādara un ir iespēja, ko varbūt arī aiziesiet sociālajos mēdījos, redzēsiet, ka ir iespēja arī citiem piedāvāt, prezentēt, izkāpt ārā no komforta zonas, aiziet priekšā, un šeit ir mana tā platforma, ko es varu izmantot un teikt, kad pie manis var pieteikties uz 1-1 mentoringu uz 4 līdz 6 nedēļām, kur es tiešām sastādu individuālo plānu tieši tev atkarībā kādā situācijā stāvoklī tajā procesā, posmā tu esi, jo man ir šobrīd jau bagāža ar piedzīvoto pieredzi arī šobrīd aiziet no darba, jo es agrāk jums nevarēju palīdzēt, eju no darba un nevaru pat motivēt, ja tu neesi pats tam izgājis cauri, šobrīd pati eju, un es nesaku, kad ir viegli, jebkas ir grūti, bet kā es arī minēju, sametot visas problēmas kopā tajā katliņā, tajā kaudzītē, aizēju un paņem kādu citu problēmas, diez vai tu ņems manējās. Jā, un šobrīd es veidoju mājaslapu,
atkal pati mācos lietas, kas jāmācās. Neatradu īstenībā publiski prasīju kādam palīdzēt, tā arī neatradu nevienu, kas man palīdz. Tas nozīmē zīmi sapratu, mācies pati. Un šajā mājaslapā 3 galvenie produkti ir šī te mentoringa iespēja. Kā arī, protams, var nākt uz konsultāciju. Tad man ir arī Rise and Grow grupa, kurā jau mēs ejam 9 mēnešus. Meitenes aug, ir visādi izaicinājumi. Katru mēnesi ir sava tēma. Grupā var pievienoties. Martā sāksim atkal nākamo tēmu. Grupas mēneša maksa ir 30 mārciņas, 35 eiro par vienu mēnesi, vai ir arī ar atlaidi, ja ņem uz 3 mēnešiem, to vajag jautāt personiski. Un, protams, fototerapijas, kas nav kā fotografēšanas sesija, kur tu atnāc, tev nofotografē, iedod bildes, viss. Man fototerapijas ir tāda sirdslieta, kas man ļoti, ļoti patīk redzēt, kā sievietes atplaukst, mainās, jo man ir daudz sievišķās misijas, kas jāpild ar sievietēm, un tad es izmantoju dažādas instrumentus, un fototerapija ir, kur mēs satiekamies, izbaudam šo procesu, es parādu pozas, iesaku, mums ir arī, protams, atmiņas ar bildēm, ko es arī nosūtu, un arī video. Ļoti daudz informācija būs mājaslapā, un tad, kad es izlaidīšu, es ceru, ka visi padalīsies tālāk ar manu mājaslapu. Un tad ir tas Portugāles retrīts, ko es gribētu, ja kādai sievietei uzrunā un grib aizbraukt uz pāris dienām prom no ģimenes, prom no pienākumiem, atbrīvoties, atrast sevi, sakonektēties ar sievietēm, iegūt jaunus kontaktus, izbaudīt Lisabonu, Portugālē. Tiešām 3 dienas, 4 naktis mēs būsim tur, mums būs tiešām elegances diena, Rīta Kalniņam novadīs skaistu sievišķīgu dienu, kopā aiziesim lieliskās vakariņās, būs arī mini fotosesija no mani šajā pasākumā, būs arī Jekaterīna, kas jau dzīvo Portugālē, pārvākusies, novadīs šo te kakao meditācijas arī svētdienā, un es domāju, ka tu pilnībā jauna, vērtīgāk, citādāk aizbrauks mājās. Ir ļoti daudz citu piedāvājumu, mazie, lielie sieviešu apļi, šīs meistarklases, piedāvājumi, sadarbības, ko varam veikt, kā arī varbūt tu vēlies uzzināt par šīm kredītkartēm. Tā kā droši var jautāt man un vienkārši uzrakst man kaut vai atbalsti ar vienu lietu, kā varbūt tu jau esi gājis šim posmam cauri un mēs varam būt kompanjoni un tu man vari atbalstīt. Jā, un mums meitenes raksta, arī puiši mums saka sveikas, skaistās, foršās meitenes. Paldies jums, puiši, par šiem skaistajiem vārdiem. Un Gunita saka, atbraucot mājās no šiem retrītiem, tu neatbrauc tāds pats cilvēks, tu esi pavisam cits. Noteikti iesaku pievienoties Portugāles retrītam. Super, paldies. Un es izmantošu iespēju un pateikšu arī par... sieviešu nometni, kas ir latviešu organizācijā, kas būs Straumēnos, tātad no 6. līdz 8. martam, drosmi būt pašai, kas ir jau vairākus gadus un vairākas reizes, un ja tu vēl nevienu reizi neesi bijusi, tad noteikti iesaku tev pievienoties, un tas, ko Silva šobrīd stāsta par izaugsmi un izaugsmes mentoru, tad drosmi būt pašai ir pirmais solis, atspērienu solis, lai tu uzdrīkstētos vienkārši būt pati, un 3 dienas Straumēnos, paskaties, sameklē šo informāciju un noteikti iesaku tev to apmeklēt, jo visas meitenes, kas ir apmeklējušas, visas ir ļoti apmierinātas. Un tieši ir tā iespēja veidot jaunas kontakts ar cilvēkiem, sievietēm, iegūt to pašvērtību, motivāciju, draudzības, iespēju izaugt un satikt arī Ivetu. Es nebūšu, jo es būšu Mančesterā uz savu pasākumu Millionaire Mind Intensive, bet tiešām es iesaku šo drosmi būt pašam iet, jo tu nekad nevar zināt, ko tu satiksi, ko tu iegūsi, vai varbūt tu kādam palīdzēsi. Ļoti iesaku šos te pasākumus un droši var turpināt. Man tikai gribējās teikt to kopienu, to dzīvo tikšanos ir nevajadzīgs. Jā, es būšu citā nometnē, tā kā es esmu uzaicināta uz dienvidiem pie Ilzes Aleksas, kura veido arī sieviešu nometni, un es nezinu, es viņu nereklamēšu, es neesmu paprasījis atļauju, bet
Tā kā paldies visiem, kas organizē, paldies Kristīnai Vaivadei un paldies arī Ilzei Aleksai, kas tiešām dienvidos otrā pusē organizē šādas nometnes sievietēm, kas ir ārkārtīgi svarīgas un nozīmīgas. Un paldies tev, Silva, ka tu tik daudz dod mūsu kopienas cilvēkiem. Un ne jau tas, kad mēs sakam, ka mums nav naudas nopirkt vai samaksāt par to, ko tu dari, bet mums ir jautājums, kā mums atrast šo naudu, lai mēs varētu iegūt šo produktu. Vienalga, kas tas būtu par produktu tavā mājaslapā, citā mājaslapā, tas, kas mums ir vajadzīgs, vai tā ir drosme būt pašai, vai tas ir cits retrīts, vai kakao ceremonija, vai jebkas, kas mums šobrīd ir vajadzīgs, ir viens jautājums, kā man to iegūt. Un tas ir pats svarīgākais. Kas ir, Silva, vēl tas, ko tu aicinātu varbūt klausītājus par ko padomāt vai par ko nebaidīties? Mēs arī esam diezgan daudz par bailēm šodien runājušas, un kas būtu tas, ko tu noteikti iedrošinātu nebaidīties vai darīt? Laikam ar to, ko tu šodien sāki meistarklasē, ieguldīt sevī, jo tad, kad tu ieguldi sevī, nāk, gribi vai negribi, 2-kārši, 3-kārši nāk atpakaļ. Ja tu ieguldi šodienas meistarklase maksāja 35 mārciņas, meitenes aizbrauc ar jauniem kontaktiem, viss tas, ko tu iegūst, nav naudā atsverams. Tāpēc arī apmācības pie meistariem vai masterklasēm vai mentoriem ir jādodās. Tu nevari viens vairs šajā pasaulē, ir kaut kādas zināšanas, ko tu vari iegūt no citiem. Ej, meklē, jautā, prasi. Nepaliec ēnā, vienalga, kaut vai tu gribi atrast parasto darbu kafejnīcā, tas viss ir normāli, ej un prasi atrod, un ir iespējas, viņas ir tik daudz, viens aiziet, otrs vietā atnāk, tā atnāca mana grāmata, ko es nepaspēju padalīties, bet, ja jūs gribat zināt arī par grāmatu, droši rakstiet, mums beigsies laiks. Ilze mums saka, lūdzu pareklamē Klusuma rētas. Klusuma rētas ir otra sieviešu nometne, un es iesaku viņu apmeklēt. Es nezinu, vai ir vietas vēl. Vai sazinās ar Ilzi? Jā, sazināties ar Ilzi Aleksu, Portsmutas latviešu kopiena. Tā kā mums viss attīstās, viss notiek tik kolosāli. Izmanto ko? Iespējas. Jā. Jo tev ir tikai viena dzīve. Dzīvo nost. Jā. Un tiekamies jau atkal pavisam drīz kaut kad kādā meistarklasē. Sekojiet mums, redzēsiet, visus vienalga kur, bet tiekamies. Atā! Atā!